Šeit pašā Londonas centrā dzīvo kāda jauna un talentīga latviešu mākslinieca. Pāris gadu laikā viņa izdevies sasniegt šķiet neiespējamo, iekrot Anglijas mākslas pasauli. Natālijas glēsnes izrāda vietējās galerijās un viņas nākotnes plāni ir ļoti ambiciozi. Natālija sastopa viņas darbnīcā, mazā dzīvoklītī netā no Londonas centra. Mākslinieca smejot atzīst, ka gleznās gandrīz vienmēr attēlo pati sevi. Uz izstādēm man cilvēki ļoti bieži jautā, no kurienes man ir manas gleznošanas tehnoloģijas un stils. Un es vienmēr ar tādu praudu stāstu, ka es mācījos Latvijas mākslas akadēmijā. Un tad daudziem cilvēkiem tagad ir sajūta, ko nozīmē Latvijas māksla. Diemžēl Latvijā ar visu labo izglītību mākslinieci izdzīvot nevarēja. Atbraucot uz Angliju, viņai pēkšņi uzsmaidīja veiksmi. Es iepazinos ar Simonu Fulleru. Viņš ir tā kā televīzijas magnāts. Viņam patika mana māksla un viņš nopirka dažas gleznas. Un tās ļāva man, tā bija liela materiāls atbalsts. Un es varēju palikt. Latvijā Natālija pasniedz gleznošanas privātstundas, taču esot svešumā izlēma šo ideju attīstīt vēl plašāk. Vairākus gadus viņa Londonas mākslas bibliotekās konspektē grāmatas, līdz izstrādājas savu video apmācības programmu. Natālijas skolēna tagad ir visās pasaules malās – ASV, Eiropā un Krievijā. Mākslinieci ir sajūsmā, jo var darīt to, ko grib, un par to arī labi nopelnīt. Cilvēkiem ļoti patika, un tas projekts ir unikāls, vienīgais visā internetā. Mums nav konkurentu, un es nodarbojos ar mākslu. Rīgu Natālija apmeklē bieži, tur ir daži viņas draugi, tomēr uz palikšanu Latvijā Natālija neatgriezīsies. Braukt mājas Rīgā, tas nozīmē braukt pie kāda. Man ir tāda situācija, ka man nav nekāda, ne Latvijā, nekur citur, tā kā bārene, un man visa pasaule tagad ir atverta, mana māja ir visur. Mākslinieci grib nodibināt ģimeni, kā arī piepildīt kādu ambiciozu sapni. Es gribu nodibināt muzeju, veltiet to Baltijas mākslai šeit Londonā. Tur ir tāda epicentre, kur daudz turistu. Un es zinu tik daudz ļoti labu mākslinieku no Latvijas un no Igaunijas un Lietuvas, kurus es gribu parādīt visai pasaulē. Natālijas portreti redzam vietējos mākslas izdevumos. Drīzumā viņai gaidām liela izstāde kādā no Londonas galerijām. Tomēr Natālija nejūtas piecieta Britu salām. Ja liktenis lēms, viņa ir gatava gleznot, strādāt un justies labi jebkurā citā pasaules malā. Jānis Zvērs, Jūras Bindars, TV3 ziņas no Londonas.